Stessa mentalità. Nu, kā ir X-faktorā? Atgriezties? Īstībā ir tāds satraukums, un satraukums parādījās tikai tagad, ka no rīta tas nebija, tas parādījās tikai tagad, kad es ieraudzīju žūri. Tas skatu vienmēr ir tāds nervos pasākums. Jā. Tas kā neizgāsties, ka kaut ko ne tā pateikt, pēc tam tu vienkārši skatīsies un domās, ko es tur atkal esmu sarunājis. Uzvarēt X-faktorā es gribētu, bet tāds, nu... Aizsniedzamies, cik nu mēri un cik nu savā prātā es varu izfantazēt. Ļoti gribētu nokļūt uz tiešraidēm. Nu, man liekas, tā ir, tas ir wow. Nu, tā kā es domāju, kā tur viss notiek un tā. Un tad jau redz, kur tālāk tas ceļš ved. Bet nu, neliekšos. Gribētu, jā. Au! Au jā! Au jā! Labvakar! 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 Kā tevi sauc? Cik tev ir gadu? Mani sauc Diona. Man ir 18 gadi. Šādu vārdu es atceros. Es X-faktorā piedalījos 2019. Gadā. Un es tiku līdz krēslu izaicinājumam. Tad sanāca tā, ka mēs ar Aju un pārējiem žūrijas locekļiem šķīrāmies pie vārdiem, kad Aja pateica Diona, piedod. Diona, es nedošu tev krēslu. Un es jau redzēju viņas izteiksmi, un es jau aizgriezos un sāku raudāt. Es neatceros tiešām, kur nepalika mans mikrofons, kur palika mans pulkstens. Ir grūti aprakstīt, tas bija ļoti svarīgi. Un tad, nu, emocijas sabalansēja varbūt pēc kādu laiku tikai. Jo tajā brīdī vispār bija diezgan daudz citi tādi grūti notikumi dzīvē. Un ko es no tā paņēmu? To, ka vajag strādāt ar savām emocijām. Kā tev ies šoreiz? Jābūt labi. Būs? Būs. Šodien es dziedāšu Bruno Mars dziesmu Talking to the Moon. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back. My neighbors think I'm crazy, but they don't understand. You're all talking to the moon.
Esmu pārliecināta, ka šogad tev atradīsies vieta uz krēsla. Un es ceru, ka tālāk vēl. Jā, un ka tu arī tajā krēslā paliksi sēdēt un sēdēsi un ies tālāk. Ļoti skaisti. Man patīk tavs skatiens, tas, kā tu izpildīji šo dziesmu, viss ķermenis dziedāja. Jūti līdzi tavam stāstam, kur tu mums stāstīji. Tas bija tiešām aizraujoši, tas bija skaisti vienā elpas vilcienā. Laikam jau jāsaka, Ajai, paldies, ka toreiz viņa pateica piedod Diona. Varbūt tas bija Iedam tiešām laiku. Svētīgi šo laiku, tu esi izmantojis ļoti labi, pilnveidojot sevi un savu balsi. Un, nu jā, es domāju, šeit mēs jau sajūtām tādas vibrācijas, tādas mazliet jau redzēs, kuram tā laimīgā loza kritīs, bet es arī ļoti gribētu ar tevi strādāt, tā kā balsot mēs, protams, varam mēs kā oficiāli, bet es domāju, ka mēs jau esam nobalsojuši. Inars, jā. Marats, jā. Aija, jā. Un es tev saku jā, tiekamies paldies. Drīzumā, neagrākā nākamreiz. Šis satraukums, kas bija iepriekš, tā kā, es nezinu, viņš laikam atmaksājās uz skatuves un tā. Esmu tā, wow, tā, kaut kur lidoju. Nu, tās bija skaisti, jā. Jā, bija ļoti skaisti. Par kādu intonāciju tu vispār runā, šķības notiši, tas tev viss? Par kādām notiek, vispār mēs tev varam runāt. No. Klausies mūziku. Man liekas, pirmais dalībnieks, kurš netēlo un ir dabisks un viņš jūt.